daļa. Šodien mums, protams, būs iespēja vērot un piedalīties, sajust, kas varbūt ir pats svarīgākais, kādu nelielu daļu no mūsu kāzu tradīcijām, taču tāpat laikā es teiktu diezgan nozīmīgu, jo tās kopas, muzikas, grupas un cilvēki, kuri vada rituālus, šeit jums parādīs tieši tās varbūt mūsu kāzu nozīmīgākās epizodes. Tas ir rīts Līgavas mājā, kad Līgava košās kāzām un tiek ģērta, un viņa arī, protams, atvadās no saviem tuviniekiem, iemanto viņu svētību savam turpmākajam dzīves ceļam. Un tālāk mums ir tāds būtisks notikums kā līdzināšana. Tas ir kaut kas, varbūt, mazliet līdzīgs tam, kā tas notiek kādā dzimtsarakstu birojā vai baznīcā vai vēl kaut kur citur, tā latviskā versija, kas nereti mūsdienās arī notiek vai pilskalnos vai pie kādiem diškokiem vai kādā citā īpašā svētā vietā. Protams, ka nekad nevienas kāzas neiztiek bez kārtīga kāzu galda, bez dziesmām, bez apdziedāšanās, dejām, mūzikas. Tas arī viss, protams, būs šodien šeit. Un neapšaubāmi kāzu kulminācija ir mičošana, kurā satiekas, visbeidzot, šie divi galvenie simboli, vīrišķais un sievišķais, un savienojas uz mūžu. Un mēdz sacīt, ka mūsu kāzu tradīcijās ir tā, ja arī Līgava līdz tam ir kaut kur solījusies, kā jau es minēju iepriekš kaut kur vienā vai otrā lietā, tad tomēr līdz mičošanai viņa vēl var pārdomāt un atgriezties atpakaļ tēvmājās. Bet ja ir notikusi mičošana, tad viņai vismaz juridiski tādas tiesības vairs nav. Pēc mičošanas, protams, seko arī pūra izdalīšana, jo kā jau mēs, dzēviši tie, kas kāzās, piedalās biežāk, ļoti labi redzam pēc viesu acīm, galvenokārt jau nāk to dāvanu dēļ uz kāzām. Ne jau tā jaunā pāre. Nu, tad tās dāvanas arī, protams, tiek izdalītas. Un tad visi kopā, es ceru, mēs gan ar dalībniekiem, gan ar jums kopā, dziedāsim arī tādu īpašu kāzu dziesmu, Zīdi, zīdi, rudzuvorpa, tā mēs kā latgaliski ir ziedi, ziedi, rudzuvorpa, latviski. Mēs dziedāsim abās valodās vienlaicīgi, un tā būs arī tāda, es domāju, simboliska mūsu tautas dažādu kultūru, dažādu pagāto izpausmi, tāda apvienošana kopumā. Jā, visbeidzot, es gribu tiešām pateikt paldies un pieminēt jau šajā brīdī, tātad tos nozīmīgos cilvēkus un organizācijas un iestādes, bez kurām nevarētu notikt šis mūsu kāzu uzvedums. Protams, vispirms paldies mūzikas namam Taili, ka mums ir iespēja šeit viesoties un dziedāt un spēlēt. Liels paldies ir Rīgas domei, kura atbalsta ar savu finansējumu. Tāpat paldies ir dzīvības ūdens simbolam Amrita, kurš rūpējas par to, lai dziedātājiem, kad viņiem ir izkautuši mutes, būtu ko padzerties. Protams, paldies arī daudziem citiem, gan nosauktajiem, gan nenosauktajiem, kuri ir šajā nozīmīgajā notikumā pielikuši savu roku. Un, protams, arī dalībniekiem. Un šodien ar jums kopā būs Mērņevas etnogrāfiskais ansamblis. Cirka sievas, cirka durbinieki, Latvijas folkloras kopa Putni, Rīgas folkloras kopas Garataka un Grodi. Un visam pa vidu, tādai mazliet atzalodzēm pārdomām, starp šiem ļoti piesātinātajiem rituāliem, mums spēlēs arī mūzikas grupa Oroboro. Šodien šajā vietā, bet arī vienmēr kāzās visur, kaut kādā ziņā,
Jūs vienmēr sastopaties ar diviem toņiem, divām krāsām, ar sarkano un balto. Un arī šeit visapkārt jūs to redzat. Sarkanais sievietes, sievišķais auglības tonis krāsa un baltais vīrišķais. Un tieši šo divu sarkanā un baltā savienojumā veidojas tā enerģija, kura uzturi dara stipru ģimeni, rūpējas par to, lai būtu pēcnācēji, lai mums būtu mums kārtīga ģimene, tauta un cilvēki. Un tad, nu, lai viss notiek, un vēlreiz visiem dalībniekiem lūdzu jūsu visiltākie aplausi.